Labrīt, vēlreiz tādā muzikālā garā noskaņojumā. Turpināsim apvienību ar nosaukumu Krata, kuras sastāvā ietilpst Edavādi, Čižiks un Dubra. Ir atgriezušies no ziemas miega, tā vismaz paši mūziķi saka. Nu jā, ar diviem singliem Negantnieks un Izolē mani. Un arī aicinos pirmo Latvijas tūri. Viņš varīt, protams, viņu piemēram ciemos. Labrīt! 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 Viņš faktiski sākas tūri ar mums šeit būšanu. Šeit mums rīt panorāmais atceros, mēs tikāmies pagājušajā gadā vienu reizi. Un, jā, nu, tad sanāk tas mini albums Krata bija tāda ieskriešanās vispār jūsu apvienība, jūsu trio. Jā. Būtībā tāda pat mums iepazīšanās. Jā, tagad esat iepazinušies. Jā. Nu, mēs vēl iepazīstamies, jo pirmais bija ieskriešanās, jo bija pāris dziesmas, ātri sarakstījām tekstus, uzmetām virsū, Čižiks ielicis pēdējā brīdī. Un tagad mēs sākam visu darīt no nulles, mēs mēģinām uztaisīt kopā. Un mēs esam ļoti atšķirīgi cilvēki. Es esmu reperis, es kaut ko repoju. Čižiks ir režisors. Un, es kaut ko režisēju. Un svilpotājs. Un Dubra ir drum and bass DJs. Tā, un mēs vēl esam, mēs kaut kad reiķinājām, ka mēs esam vēl trīs dažādas paaudes, nu, tā kā pēc gadiem. Tāpēc ir ļoti interesanti, kas mums nāk ārā, ko tad mēs varam izdot. Bet man liekas, ka tas ir zelta griezums. Zini, parasti, kad taisa dziesmas tīpaši tur Eirovīzijā vai vēl kaut kur, tur ir formulas, kā pareizi jātaisa. Un man ir tāda sajūta, ka varbūt, ja tu saliec kopā ar reperi, DJ-u un režisoru un cilpotāju, varbūt tā ir panākuma atslēga. Es nezinu, bet man ir tāds... Un to visu laiku sakratīt vēl. Jā. Nu, mēs jau sākam gaidīt jūsu pieteikumu nākamā gada supernovai, tas fakts. Jā, mēs drīzāk arī tiksim supernovā. Noteikti, jā. Bet, nu, ja jūs līdz Latvijas tūrei jau esat nonākuši tā, tad jums, nu, labi saskan tiešām. Divi jaunie singli arī ir tāds pilnīgs triju visu kopdarbs. Jā, tā varētu teikt, jā. Caur sviedriem, asarām un asinīm, protams. Kas tad vairāk sviedri, asaras? Asins. Kā kurā, jā. Tad vienam asins, vienam asaras. Viņš Čižiks klusē. Man viss normāls, svilpodams. Bet ir kāds, kurš uzņemas vairāk tādu līderību just apvienībā? Es domāju, nē, baigi nē. Mēs visi kaujamies savā starpā un mums visiem ir... Sanāk beigās uzvarēt, tagad viss ir kārtībā. Jā. Bet, nu, piemēram, mums pēdējo reizi, kad pie jums bijām, pēc tam mēs prezentējām mūsu mazo albumiņu pienā. Pienu pēc tam aizvērt ciet un tā. Sorry par to. Norāvām jumtu, jā. Bet, cilvēki teica, ka vislabāk skan dzīvajā šī mūzika un visiem ļoti patika, visi bija priecīgi. Tavi draugi bija priecīgi, kas atnāca? Man abi divi bija totāli priecīgi. Abi divi draugi. Man arī no skolas, no 9. klases čomi atnāca, nu, ar ko mācījos kopā. Teica, nebija ka normāli. Satikt sen vai ne? Jā, teica, ka labi sanāk, ka jāturpina. Galvenais, un... viņi teica, ka katrs koncerts mums tā sanāk. Nav tā, ka kāds jā. Mums ir bijis vesels koncerts. Jā, viens koncerts mums ir bijis, un tagad mēs sākam tūri, jo šī mūzika vislabāk skan dzīvajā. Un būtu grēks viņu neizvest pastaigā pa visu Latviju. Bet es saprotu, ka 19. maijā sāks tūri, un tad tas galvenais, ko es vēlties, lai sanāk šie koncerti, ja? Lai sanāk uz koncerti. Mēs zinām, kas sanāk. Es atvainojos. Jau tādā. Sākumā, nu, mums ir 19. datums Rīga, Firsts, pēc tam 20. datumā Jēkabpilī, Jēkabpils, Luīze, pēc tam 3. datums jūnijs ir Jelgava Tonus. Un pēc tam jau visi pārējais datumus var redzēt, var pajautāt mums uz jāsmu. Tā ir galva, jā. Bet tad jums jau to kopīgo darbu ir tik daudz, vai jūs tur piemetīsiet katrs no savas individuālās daļas ar kaut ko klāt? Arī. Ir tik daudz atkārtot klieks un vajadzēs vēl un vēl un vēl. Jā, mums būs gan, mēs varam izmantot visus mūsu talentus, kā nekā reperis, režisors, DJs. Čižiks kaut ko iefilmēs, gan jau. Oldskūliņš, skūliņš un nūskūliņš, viss tur. Šīs ir tikai divas dziesmas, mums arī pilnvērt tiks albumas ar 10 dziesmām, tā kā šīs ir divas dziesmas no tā albuma. Tā un novērtējiet, cik mēs romantiski esam. Jā, šoreiz par šo gadu. Starp citu, jā, pareiz tās divas dziesmas. Viena ir dusmīgā, nu priekš dusmīgajiem, priekš īstajiem, negantajiem. Un otra dziesma, Izolē mani, atkal ir tāda mierīgāka, romantiskāka, viņa ir priekš... Nu, priekš rādio, priekš sadarināšanās balītēm. Kas būs šorīt, dusmas vai romantismas? Romantiskais. Nav ko dusmoties. Mēs esam gatavi, un lai skatītāji arī var novērtēt pa īstam. Tā kā skatavi jūs. Paldies! Okay.
Zelta gabals makā man, ja es nezināju, ka tā var aha, būt trakam un atklātam, neiet atpakaļ kaktā, atklāja, ka tā var. Būsi tu blakā man, tad mūzika atkal skan. Muldu kā batlā, pulsa kā apmātam, kad tavas lūpas saka man, jā tā var. Pasties kāds cirks, man atkal ļurkājas sirds. Un ja tev ir izolē, ne, tad izolē mani. Pasties kāds cirks, man atkal ļurkājas sirds. Un ja tev ir izolē, ne, tad izolē mani. Pasties kāds cirks, man atkal ļurkājas sirds. Un ja tev ir izolēne, tad izolē mani. Krāta tūre, nāciet uz koncertiem. Un klausieties jaunās dziesmas visur.